Savarbībā ar William Hill. Kopā par skaistu spēli, labākie koeficienti un izdevīgākas kombinētās likmes. William Hill LV. Esiet sveicināti, dāmas un kungi. Labā noskaņojumā tiekamies pēc spēles ar Kazahstānu 7-0. Un jā, uz deju grīdas pēc spēles fanu zonā pabijis arī Edgars Lūsiņš. Edgars, sveicien arī tev. Jā, neticējies arī tu biji, bet to laikam tur neatceries. Paldies, Edgars, sev gaidīju no tevis kaut kādu kārtējo dūrienu. Sagaidīju jau pirmajā minūtē. Paldies tev par to. Un 7 dūrienus vakar Latvijas izlase izdarīja kur? Pretinieku nometnē, vai ne? Un, Edgar, par vēsturu runājot, pirms uz, kā saka, to savu monologu sāca ilgo, es iestājos vēstures ailēs, 5 vārdi nebija gūti kopš 18. Gada, 6 vārdi kopš 2014. 7 vārdi kopš 2009. Ļoti, teiksim tā, lielākā un pārliecinošākā uzvara joprojām mums ir pret Vāciju 97. Gads, 8-0 atcerēšos spēli. Jā, atceros, ka arī tajā laikā Vācija vēl bija uz robežas starp to, vai viņi būs... Tā teiksim, elites izlas vai tāda, jā, tāda šāda, jā, bet netik ilgi pēc tā visi mēs olimpiādā kritā no Vācijas, jā, tā kā tas viss ļoti ātri mainās, bet noteikti es to spēli atceros, jo vārtos, manuprāt, bija Irbe, un pretīm treneris bija Kingstons. Kingstons bija tas treneris, kurš viņam, manuprāt, bija pirmais treneris sākusē, tā kā tur arī vēsturiskies, tā saka. Nu, vēstures ailes arī šodien noteikti pacilāsim Latvijas izlases vārtu gulmus, pastīsimies, bet Edgar ievadā kopumā tavs vērtējums pa spēli. Nemelošu, kā jau runāju pirms tam par šīm trīs pēdējām spēlēm, kad man bija pārliecība, ka mēs visās trijās vinniesim pamatlaikā, ja, un šī trešā spēle, protams, radīja kādam pažas par to, vai mēs nu, turpināsim tā, nu, knapi uzvarēt, ja, vai tomēr būs kaut kāds uzvaru funkcija, un man atrodoties arēnā jau iesildīšanās laikā, ja, protams, tas ir tāds, nu, tirgus līmeņa saruna, tā enerģija, kas kūsāja apkārt arēnai, ja, arī tas, ka brīvdiena, ja, tā biļešu, tā politika, ja, tika izspēlēta diezgan taktiski, ja, un skatītāji uz to pavilkās, un tā laikapstākļi mūs lutināja, ja, un es arī esmu dzirdējis, ka fanu zonā ārpus arēnē tur bija lielāka burziņš bija nekā paša arēnā. Tas viss radīja tādu sajūtu, ka mēs gatavojamies svētkiem, ja, nu, un es domāju, ka arī čeļi paņēma to spēli teiksim, no visas sirds ar tādu maksimālu atdevi, un tas, kad tā spēle aizgāja tādā gultnē, protams, pirms spēles reti, kurš prognozēja, ja, ne slavenie bukmēkeri, ja, ne profesionālie analītiķi, bet tur bija tā, ka, nu, pilnām, ar pilnu atdevi gāja uz priekšu. Nu, tā diena, man liekas, mēs viņam varbūt salīdzinās trijās daļās, ja mēs skatāmies. Fana minūte, rīts, bija tā pusdienas un vakars. Prepārtīs, vai ne, kas bija Latvijā, kas bija Kanāda Šveica. Jā. Šveicas uzvar, tur arī tā atmosfēra bija fenomenāla. Es teikšu, ka pagaidām labākā, man liekas, tāda atmosfēra ziņā tieši spēle Kazahstāna, jo bija viss, bija vārtu gulmi, bija latviešu dziesmas vai ne, kopīga padziedāšana, padējošana, viss pārējais, un pēc spēles jau tas afterīts vai ne, fanu zonā, nu, tad fana viedokli skatoties. Bet par Kazahstānas izlases sniegumu runājot, nu bija jūtams, neslēgsim tās sekas vai ne, tai iepriekšējā vakara spēlē, kur viņi arī pamocījās un beigās bulīšos uzvarēja Slovākus. Un, nu, jāsaka, ka laikam jau kopš pirmās minūtes varēja jūt, ka mēs esam labāki, ātrāki, veiksmīgāki, un tad galvenais laikam tādām svaigākām galvām, ne? Noteikti, kad mums tā brīvdiena, ne brīvdiena, bet mums tā, teiksim, nu, tā priekšrocība tam, kad Kazahstāna ļoti daudz esam emocijas spēlē pret Slovākiju, ja, un ja mēs vēlkam kaut kādu, teiksim, paralēlis ar Latviju, tad mēs varam atcerēties savu spēli par Čehiju, un cik grūti mums gāja spēlē par Norvēģiju, ja, un šobrīd es domāju, ka izšķirošais moments bija tas, ka mēs tomēr spēlējām mājās, tās tribīnes mūs dzina uz priekšu, ja, visā visumā man likās, kad spēles ritējums bija loģisks. Protams, tie vārti bija vairāk nekā mēs viņus prognozējām, bet nevienā brīdī nelikās, kad viņi ir, nu, teiksim, nepelnīti, ja, jo mums tā tendence iet uz vārtiem, tā metiena bīstamība, tie momenti, ja. Pēc tam jau, protams, pieskarsimies arī tādām detalizētākām brīdīm, ja, bet viens brīdis bija tikai tāds, nu, kamēr ka spēle vēl bija dzīve, ja, tas bija pirms pirmā vārta gūma, kad Artur Šilovs atvairi izgājumi vienu pret vārtsargu, ja. Mēs pēc tā brīža viss, kā saka, kā lielais cunāmi vilnis, ja, pāršalc pār Kazahstānas komandai, un atpakaļ vairs neatskatījāmies kopš tā brīža.
Mēs skatīsimies uz vārdu gulmas, bet manuprāt, tas punkts uz īti tika uzlikts tieši ar tev trešo vārdu gulmu, kur Mārtiņš iekrīt. Ļoti diskutablais vārdu gulmas, jo līdz tam 0-2 Kazahi it kā vēl kaut kādas dzīves pazīmes parādīja, pēc tam principā saplīsa, salūza vai kā nu mēs tur, kā saka, viņas tiešām sadūrām pamatīgi. O, es domāju, Edgar, nevēlkam daudz garumā pie ierastā flomastera ķeries klāt un pastīsimies šodien pirmos trīs vārdu gulmus, jo, kā mēs teicām, tas atslēgas brīdis bija tas sākums, vai ne tie pirmie divi, trīs vārti, un pēc tam jau, kā saka, Kazahi tiešām apstājās tā, ka jā, Richard Bukart gūtiem vārti trešie čempionātā viņam bija kādi tie bija celies kājiņās, ņem flomastera rokās un sāc krāsot autogrāfus un tamlīdzīgi. Jā, no sākam ar pirmiem vārtiem, es ļoti tomēr gribētu, lai tu laid video no šīs brīža, ja, bet pēc tam atgriezies atpakaļ arī varbūt tās no iepriekšējā, ja, stop. Ja mēs redzam atkal, it kā mēs ejam pozicionāli līdzīgos skaitliskajā sastāvā. Ja. Vairākums ir, ja? Jā, nu, redzam, ka Kazahstāna diezgan tā, nu, saprātīgi ir nostājusies aizsardzībā, ja, nu, mēs redzam, ka krustiņi ir latvieši, ja, un šeit mums ir tā, mēs ieejam zonā, un kas no tā izriet, ja, un skatāmies tālāk. Manuprāt, izšķirošā situācija notika šeit, ja, šis spēlētājs pavēroja tā spēlētāja rīcību un cik daudz iedeva vietu Richardam šī spēlētājs rīcību. Aiziet, skatāmies. Ja, it kā nekas, bet tajā brīdī, kad mēs sagaidījām viņus tur puikas arī pārstrukturizējās ar domu vairāk jau uz pozicionālu aizsardzību, ja, bet Richardam par cik viņam ir fantastiski ātrs lidojums un ļoti zibenīgs metiens, viņi vienkārši izvēlējās to uzbrukumu uzspēlēt uzreiz. Un ja tur būtu atlikusi riba, tad Rīga vai Latvija būtu mēģinājis viņu paņemt un nu, viņu jau nostādēs un tad paspēlēt. Bet šeit Kazahi, teiksim tā, paši iedeva to rūmi Richardam tik pie metiena. Skatāmies Olonies, hop, un esmu vietnēs. Bet ja tu tagad patīsi to visu atpakaļ, ja? Tā sākuma stadija, kā jau es teicu, kad viss jau sākās īstenībā citā krastā, ja? Un ne jau Ziemeļamerikā, ja? Tomēr vecajā langas nevarēšu kopt līdz šajienai. Jā, nu, diemžēl mēs esam aprobežot ar informāciju, ja? Bet šeit bija Artur Šilov fantastiskais glābiņš. Pirms šī momenta. Jā, un te ar to arī viss, kā saka, sākās, un kā jau es teicu, lūzuma punkts tika sasniegts tajā brīdī, kad manuprāt, tā bija Kazahiem viena no lielākajiem iespējām gūt vārds. Paskatāmies vēlreiz izbaudam, vai ne? Nu, šeit jāuzteic, protams, Richarda metiens, bet nu, kopumā vārds ir saliekam nenospēlē pārāk veiksmīgi, ja? Nu, no tādas pozīcijas ļoti grūti ir ķerti, tīpaši, ja tev ir brīvs metiens, un tu viņu var sagatavot, un te jau visgrūtākais brīdis ir tas, ka tu met zem rokas, ja tas tomēr ir arī tehniski sarežģīti atvairīt. Labi, ejam pie otriem vārtiem, nav ko daudz vilkt garumā, Oskars Batņi gūst savus otros vārdus čempionātā. Kā tas notiek? Jā, atgriežamies atpakaļ pie tā, ka šobrīd jau pēdējā fāze, paliekam pie tā. Ja, pēdējā fāze redzam, ka mēs esam pazaudējuši Andersonam trāpī pa nūju un viņam viņa pārlūza un izkrit no rokā, bet patīkamākais ir tas, ka mēs uz zilās līnijas, zilā līnija ir šī. Jā. Ja mēs viņu spējam saglabāt, redzam arī tiesnesis ļoti uzmanīgi skatās to visu pozīciju. Mēs spējam saglabāt ripu laukumā. Un kas šeit svarīgi? Šeit svarīgi ir nevis stipri mest, bet nogādāt to ripu līdz vārtiem, līdz nūjām šeit. Redzam, ka šeit ir fantastisks darbs tiek darīts vārtu priekšā, ja? Un zilie spēlētāji it kā skatās, kas notiek, bet neviens nenostājās metiena līnijā. Visi tā kā ļāva it kā vārtsagam acis, un tāpat laikā tas ir ļoti izšķirošs faktors, jo modernajā hokejā šobrīd ir tā, ja ir plauksas metiens, treneri prasa no spēlētājiem viņu bloķēt, ja ir šķēliens, ja, tad tas ir, nu, tur neviens nedrīkst stāties priekšā, tur, nu, pat tiešām, nu, pāri nodarīs cilvēkam. Tu atbildēji uz manu nākamo jautājumu. Jā, skatāmies, kas šeit notiek, aizmet līdz vārtiem, un tas arī bija pietiekami, lai mēs varētu gūt vārds. Kāpēc mēs gūtam vārds? Jo Ripa izmainīja lidojumu trajektoriju, tajā brīdī, kad Batņi pielika skaitu, laid, un redzam. Batņiem trāpīja pa nūju, un tā ripa tā kā krītoša meteorīts. Ja? Es gribētu palabot tev, Batņi trāpīja pa ripa, nevis Batņiem trāpīja pa nūju. Jā, Batņi trāpīja pa ripu, jo tie spēlētāji, kas stāv vārtu priekšā, viņi apzināti mēģina to ripu tā kā piesist, ja? Viņi mēģina viņu piesist ar nūju un pielabot, ja? Un tas izdos. Bet, ko mēs varam akcentēt, ja mēs atceramies mūsu spēli pauzu, ja mēs atceramies mūsu spēli par Sloveniju, mēs arī gandrīz vai dabujām ripārā no zonas, un Slovenija identiskus vārdus guva pret mums
kad viņi rezultātu izdarīja 3-2, ja, arī uz zilās līnijas kaut kur nedabūja ripu ārā, ja, redz šeit, nedabūja ārā, hop, mēs viņu noturējam zonā, un tas viss beidzās. Tā kā tas nav tā, ka tā ir baigā, teiksim, tas ir mājasdarbs, bet tā ir normāla prakse, kas notiek, kad mēs nevaram dabūt ripu ārā, un tāpēc ar treneri tur dusmojās, kad ir reizes, kad tev iespiež zonā, un tu nevari veikt nomaiņu, kad ir svarīgi dabūt to ripu ārā no zonas un pārstrukt, pārgrupēties. Eh? Mm-hmm. Jo Vārtsargs varēja nospēlēt veiksmīgi, ka viņš nepagūva apsēsties. Viņš nu neatrādīja, jo pēc baķnes pielabotā metiena, jo tu vari pavērot, Vārtsargs kustās vienā virzienā, un ripa iet uz otru, un laid, redzi? Vārtsargs tā kā pēc inētas drusku slīdēja pa labi. Ja? Un ko mēs tagad redzam? Mēs tagad redzam otrās trešdaļas sākums, ja? It kā Kazahstāna darbojas mūsu aizsardzības zonā, hop, un šeit mēs ātri pārējām uzbrukumā, no aizsardzības uzbrukumā, stop, drusku atpakaļ. Labi. Drusku atpakaļ. Jā, stop. Ko mēs varam redzēt? Šobrīd mēs redzam, tu gatavojies, es tev teikšu pauzi, rekur, ir 1, 2, 3, 4, manuprāt, pat palēd, drusku, palēd. Nē, mēs neredzam vairs. Man likās, ka pat 5 stop, un tagad mēs redzam opcijas. Tagad mēs redzam opcijas. Kādas ir opcijas mūsu uzbrucējiem? Opcijas ir īsākais ceļš uz vārtiem ir šis, bet, protams, bīstamākais ceļš būtu uzbrukt viņam no vidus. Ja? Bet es domāju, ka visi ļoti labi saprotam, ka šī spēlētāja uzdevums ir neielaist viņu vidū, līdz ar to viņš viņu mēģina spiest nost, lai viņš paliek ārpus. Labākās trajektorijas šaurāks leņķis, šis ja? Spēlētājs noteikti palīdzēs viņam aiztaisīt vidu ciet, lai viņš neierā vidū. Ja? Un to ļoti labi saprot Dzierkals, tāpēc viņš arī par tur nelien, jo viņam tur nebūs kur ielīst. Redzam, grūž nost, stop, ja? Ja normālā metiena situācijā Vārtsargam šis metiens ir jāķer, jo viņš ir tā, ja tu padzīsi bišķi apakaļ, tu uzzīmēš pat īstenībā tur, kur reāli viņš var iemest. Laid? Stop. Skaties. Un šeit pie normāliem apstākļiem, ja, šī ir vienīgā vieta, kur Dzierkals var reāli to ripu dabūt. Jā, viņam ir principā, jo šeit tā iemest, nu, es neesmu redzējis tādas gulas. Nu, tad tur jābūt ir tā, ka viņam tur ļauj uzmest, un viņam vēl ieiet. Ja? Tā kā šobrīd mēs esam viņu maksimāli novirzījuši tā, ka Vārtsargam paliek principā tikai neļaut viņam iemest no tuvajā vārta suri. Skatāmies, kas no tā izriet. Maksimālais Dzierkala ātrums, nogāž, iesit vārtos un paten apakaļ. Tu gribi redzēt, kā ripa? Nē, es tev parā stop. Ja? Mēs redzam, ka ripa atrodas aiz vārtu līnijas. Ja? Aiz vārtu līnijas. Bet mēs tad varēsim diskutēt, ko nozīmē tas, ka vārti ir izgrūsti. Ja? Bet es uzreiz pateikšu, iedomātā vārta līnija ir šeit, iedomātā vārta līnija ir šeit, un iedomātie vārti ir šeit, un tev es ļaušu izstāstīt, ko tu esi sagatavojis no mājasdarba, jo tu man aizkulisēs pačukstēji, ka tu tomēr esi gatavojies šim redzījumam. Jā, es parunāju spēles laikā ar Gingu Zviedrītu, viņš mūs vienu no Latvijas gribētu teikt leģendārākiem tiesnešiem. Nu, pieredzējušāk. Jā, leģendes tu. Visnotaļ, leģendes tu un es, bet arī Gingu Zviedrītas tiesāšanas ziņā mēs runājam, un jāsaka, viņš teica tā, ka pret Dzierkalu šajā situācijā bija pārkāpums. Dzierkalam pēc tam, kad viņš izdarīja to pirmo metienu, attiecīgi tā rīpas kustība bija vārtu virzienā, un viņam nebija iespējas izdarīt vēl vienu atkārtotu metienu, līdz ar to tiesnešs caurskat šo situāciju, ja šādā situācijā šī tevis uzzīmētā un iedomātā vārtu līnija tiek šķērsot, pat ja vārti ir izgrūsti, šādu vārtu tagad tiek skaitīts. Jā, un es no savas pieredzes arī varu pateikt, ka mums ir bijuši tieši Vārtsargiem tāda darba kontekstā sarunas par to, cik godīgi, cik negodīgi, ja? Un, protams, no Vārtsarga pozīcijām tas nekad nav godīgi, ja, kad vārti ir izgrūsti, bet tas ir viss darīts tā, lai spēlei neparādās tie saucamie lētie gājieni. Ja? Speciāli izgrūsti. Agrāk bija tā, ka meta nūju ārā, ja, tad tur deva bulīte, tagad ir tā, ja tu met nūju uz tukšiem vārtiem, tad ir automātisks vārti gūms. Ja? Ja tu grūdi vārtus, tad viņi vairs neskatās, teiksim, fiziskos vārtus, viņi saka tos iedomātos vārtus, ja? Un mēs tagad nodzēsīšu šo, tu var palaist, man teiks, arī atkārtojumā. Tas būs atkārtojums, jā. To plānu, jā. Akurs, jā. Un redzam, kad Dzierkals iet iekšā, stop, te viņu noliek, te viņu nu. Šeit viņš pēdējo reizi pieskarās ripai, tu viņu skatīsimies. Jā, un
Ripa zem viņa aiziet ripa vārtu virzienā, un šeit viņš vairs nekādu atkārtot sitienu par ripu nevar izdarīt. Jā. Fiziski nevar izdarīt. Un ar to arī, kā saka, mēs varam atskaitīt, tiesnešiem tāds lēmums tika pieņemts, un tas bija lūzuma brīdis spēlē viennozīmīgi, jo Kazahstāna saprata, ka tagad jau grūtāk būs atspēlēt. Tas, par ko viņi trakoja, kāpēc viņi ņēma tā saukto izaicinājumu, treneru izaicinājumu, challenge, ja, viņi bija neapmierināti ar to, ka otrā laukuma galā bija līdzīga situācija, ko pēc tam skaidro arī tiesnešiem, bet viņi, teiksim tā, viņi uzskatīja, ka Dzierkals ir traucējis vārtsargam veiksmīgi spēlēt vārtos, lai nosargātu savus vārtus. Jā, jā. To, tā kā viņiem ar mēs neko nevaram pārmest. Visi darīja pareizi, jo spēles rezultāts 0-2, viņi saprot, ka viņi vēl ir teorētiski spēlē. Un saprot, ka pie 0-3, tur viss ir beidzies. Es arī būtu noteikti par to, lai ņemtu video atkārtojumu un tiešām uz vārtsarga traucēšanu un šajā gadījumā maleči, kad Kazaks cīnies līdz galam, bet acīm redzot, tie tiesnešu lēmums ir nelaukāms, bet ja mēs palākam paralēles uz mūsu vēsturisko pieredzi ar tiesnešiem, es domāju, ja šādi vārti kristu pretējā laukuma pusē, mēs ļoti ilgi vēl gānītu tiesnešus un atcerētos viņu uzvārdu. Jā, jebkurā gadījumā es domāju, ka tā situācija pietiekami skaidra, vārti tika ieskaitīti pareizi arī pēc noteikumiem, pēc hokeja noteikumiem var atrast punktus, kur tas ir minēts, tā ka tur viss ir pareizi. Jāparunām uz vēl par fonu, kas noteikti ap izlasi, vai ne? Rubīns, zinām, pierodās jau rīt, mēs šo savu epizodu filmējam svētdienas priekšpusdienā, kad arī tās nākamās dienas spēles vēl nav aizvadītas. Tā ka, tas Latvijas izlases pietiekami šobrīd ir pilns. Bet tur no izlases pienāka informācija, ka vienam no spēlētājiem ir traumas, uzvārds pagaidām nesaukšu, tas oficiāli pagaidām izskanējis nav, tās ir neoficiālās sarunas, gan jau IHF par to arī, kā saka, paziņos, un tad ar traumu viens spēlētājs tiek izņemts no pieteikuma, un viņa vietā Rubīns nāks vietā, jau pirmdien, es ticamāk, tas notiks, tā paprognozējot tos notikumus uz priekšu, tas, ko vienmēr mēs zinām, varbūt nedaudz vairāk, ko varam pačukstēt arī jums. Viņa, teiksim tā, iesaista komandā. Pirmdien viņš piebrauc, otrdien ir spēle. Kā tu to skaties? Šobrīd es pieļauju to, ka Latvijai jāizmanto visi iespējamie resursi, kādi viņiem ir pieejami. Ja, un šobrīd nav vairs laika domāt, vai viņš būs. Tā būtu, ja būtu. Jo viņš arī nāk karsts no play-offiem, ja viņi tikko ir izstājušies, un tā spēļu praksa viņam patiešām ir. Tas, cik daudz viņš var ieiet tajā, teiksim, komandas gaisotnē, ja, un tajā zīmējumā, tic man, tas čempionāts nav pirmo gadu, ja, tie ir gadu desmit jau, un tā ir normāla praksa, ka spēlētājs no kuģi uz balli ierodās, un šis būs kārtējais tāds precedents, un tāpēc arī es domāju, ka tam nekādas problēmas nevajadzētu būt ne no trenera puses, ne no spēlētāja puses, ne no kolektīva. Tad viss, es domāju, ka tas ir super, kad ir mūsu papildinājums, kāda ploma viņam būs, to gan es nemāku prognozēt, jo šobrīd mums ir stabila, teiksim, aizsardzība, ja? Diez vai viņš uzbrukumā spēlēs. Un līdz ar to, vārtos netika, jā, un līdz ar to mums ir, manuprāt, tur nav tā, kad ir caurumi tik lieli, kā Šveices sierā, ja? Bet, protams, liekas spēlētājs nemēdz būt. Nu, skaidrs, ka mēs gribam palielināt tos caurumus Šveices sierā, vēl runājot par to, kas ir, kā saka, mūsu dienas kārtībā, tad mums ir divas brīvdienas. Čaļi pēc spēles ar Kazahstānu viņiem tik iedot tāds lielāks vai mazāks brīvsulis. Svētdienas rītā viņi jau, kā saka, atkal tiekās un turpina to savu darbiņu profesionāli pildīt, kā tas arī visu čempionātu laikā ir bijis. Un, tas, ar ko mums ir, kā saka, jārēķinās un jāskatās, kā ies Slovākiem. Vai ne? Slovākiem mēs zinām, tad svētdienas spēle ar Sloveņiem, ja es nekļūdos, Edgar, vai ne? Jā, un pēc tam arī spēle. Es iešu klātienē vērošu, jo man liekas, ka tā spēle savā ziņā ir interesanta, ne tik daudz, cik varbūt tās tur meistarības jautājums, bet tur viss tā turnīra tabula arī svētdiena. Un otrā spēle pret Norvēģiem viņiem ir atlikusi. Tā, ka nosacīja divas lejasgala komandas, pret kuru, ja viņi zaudē punktus, tad Latvija jau garantē savu vietu ceturtajā finālā. Tā, ka tā situācija mēs varam paši izšķirt, tikpat labi mums arī Slovāku neveiksmes var palīdzēt. Tā, ka mēs aicinām došien šobrīd varbūt Latvijas izlases nedaudz varbūt arī heitot Slovākus, vai ne? Latvijas izlases līdzitējs. Teiksim, tādā tautas valodā runājot heitot, vai ne? Un heitot varbūt pafanot kādreiz varbūt pret Slovākiem, jo viņu klupiens var mums nodrošināt arī ceturtajā finālā. Jā, redzot to, kā šobrīd spēlē Slovākija, ja, tad man nepārsteigts nekas. Arī tam, ka viņi var kaut kur aizķerties, un arī tas, ka viņi var pietiekami droši tās spēles vinnēt. Tāpēc nespekulēsim, kas varētu notikt, bet es nebrīnīšos par neko. Tu nebrīnīsies, ja Slovāki zaudēs kādu punktu?
Jā, šajā gadījumā pat spēle nav jāzaudē, tur pietiek ar zaudēt. Jā, es par to. Un tad nozīmē to, ka Latvijai ir vienkārši formāla spēle pret Šveici. Formāli tādā ziņā, kad komandas ir abas garantējušas iekļūšanas ar finālā. Latvija varbūt trešā vēl teorētiski. Jā, bet jautājums ir, ko mēs no tā iegūstam, ja? Vai mēs labāk esam ceturtie. Nu, es domāju, ka tik tālu nereiķina neviens šo. Jā, bet mēs esam ceturtie un mēs dabonam pretīm jebkuru, jā, Zviedrija vai Amerika, vai mēs esam trešie un dabonam pretīm jebkuru Zviedriju vai Ameriku, tāpēc es domāju, tur pat tā pa īstam nav starpības. Tas vairāk ir tādā ziņā, kad mēs rangā noteikti būsim augstāki, un ranga ziņā mēs varam dabūt izdevīgāku grupu nākošā gada pasaules čempionātam, bet es saku, nu, mēs jau tagad skaitam lācim, ādu, jā, dalam, bet kas jā. Kas vēl mežā. Jā. Jā, bet, protams, es domāju, ka šobrīd ļoti daudz Latvijas hokeja līdzjūtē sakos līdz Slovākijas spēlē. Paraksturot, tu no bijušās spēlētāji no Ekša, vai ne, atceries ar Ekša laiku, tev bija labi laiki, vai ne, tie bija labi laiki, labākie tavā dzīvē, es gribētu pateikt tas gads. Varbūt tās arī ne, bet... bet no savu skatu punktu vēl kā spēlētājiem esot tornošien, es līdzīgās situācijās bijis, kad ir jārēķina, kad ir jādomā, cik tas ļoti dod spēlētājiem pa smadzenēm. Tas drosku novērš uzmanību. Tas tiešām drosku novērš uzmanību, jo it kā tu galvā esi gatavojies vienam scenārijam un grūtākais brīdis ir tas, ka tu vēl ģertuvē ģērbies uz nākošu, uz savu spēli, bet tu vēl iepriekšējā spēle nav beigusies un tad ar vienu skaties telefonā, jā, jā, jā. Vai nu kāds no stafi, jā, vai no komandas pačukst, jā. Un tad tu tā kā jau rēķini vienu scenārī, jā, un tad, kad ienāk un pasaka, tie ir zaudējuši, tad tā kā, jā, vai otrā tie ir uzvarējuši, un tad tu bez maz vai zini lido. Tāpēc, nu, es neuzskatu, ka tas traucē, bet, nu, mēs visi esam cilvēki, un tas ir normāli, ka tu kaut kur galvā kaut kādos mākoņos esi un drusku. Un tie cilvēki, kas saka, kas neinteresējās un kam neinteresē, tie melu. Paraksturošu veids, nu, tie rezultāti liecina tiešām, ka viņi ir labā sportiskā formā, vai tā ir labākā komanda šobrīd mūsu apašrupā. Saturiski es vakardien biju klātienē Šveices un Kanādas spēlē, jā, tās komandas, protams, abām ir tāda augsta līmeņa hokejisti, jā, bet es negribētu teikt, ka tur ir tāda hokejisti, jā, kuras es... Wow, jā, es neticu, ka šis ir tas čempionāts, kurā mēs redzam labākos no labākiem, mēs redzam, teiksim tā, labākos no tiem, kas bija gatavi braukt, labākos no tiem, kurus uzaicināja, bet tā spēles ziņā, nu, tā spēle bija diezgan tāda smaga, jo viens vienam neļauj spēlēt. Bet tad, kad ir tā meistarība ļoti augstā līmenī, tad tu nevar neļaut vienkārši, nu, abās pusēs hokeja spēlē. Un man izskatījās, ka tomēr tā, nu, individuāla meistarība nav tik augsta ne Šveicē, ne Kanādē, ka tu hokeju viņu var pašu padarīt par skatām, ja? Un līdz ar to viņi vairāk viens otram traucē. Tāpēc, nu, man jau liekas, ka Šveicē ir okei komanda, ja Kanāda ir arī okei, bet tā, kad, nu, redzot, kā tā turnīra gaita ievirzās, man liekas, ka, nu, es godavēts nebrīnos, ka jebkura komanda var uzvarēt jebkuru. Nu tāds, teiksim, top 8 komandas savā starpā var krustām šķērsām spēlēt. Latvija ir top 8 komandas šobrīd? No viennozīmīgi. Mm. Jo viņi var, Vācija arī var uzvarēt, manuprāt, pat to pašu Somiju vai Ameriku spēlēt vēl vienreiz. Ja? Vācija noteikti var uzvarēt Čehiju, bez nekādām, teiksim, lielām problēmām, ja, un es nebrīnīšos, ja beigās būs Šveice pret Vāciju spēlēs un Vācija Rīgā piesitīs Šveici. Ko, mums laikam tas plāns un uzdevums ir palielināt tos pieminētos caurumus tajā Šveices sierā, vai ne? Ko tur vēl šveicieši dara? Kas viņiem vēl tiņiem? Tie zvani, govi zvani? Tas ir... Jā, ne šveicieši. Nenoliegsim, ir ļoti, ļoti grandiozs fanpulks atbrauc, jo vakardienas spēlē klātienē tik saskaitīt 8220 fani. Jā. Es bez sarkasmu, nu, Kanādas fani tur bija 5, ja, 4 no viņiem neparādīja, un viens bija kraklā atnācis. Ja, tāpēc tas faktors, ka Šveica ir ieradusies tā kā patiešām uz misiju, ja, varētu arī nospēlēt kaut kādu lomu rītdienas, kad mēs tās spēlē otrdienas spēlē pret Latviju, jo ja Šveicis fani tiks kallē iekšā, un Latvijas fani tiks kallē iekšā, tad tur būs tā. Es gribētu gan minēt, ka šobrīd ir biļetes jau gan rīz vai izpārdots brīdī, kad mēs tiekamies, un tas ir svētdienas rīts, vai ne, vēl līdz spēlē laika ir, tad biļešu nav palicis daudz, un es domāju, ka lielu daļu biļešu visticamāk nopirkuši šveicieši, redzot, cik viņi bija uz Kanādas maču. Nu, jā, es domāju, ka tribīnēs tā divu cīņu, būs kriens, vien arī būs interesanti, protams, cīņa laukumā primāra, bet es domāju, ka arī Latvijas līdzstājiem noteikti ir jāgatavojas tādai kārtīgai cīņai tribīnēs. Nu, vienīgais, ko es varu pateikt no Šveices, teiksim, skatu punktu raugoties, viņi
Viņi vairs nedomā, ka viņi spēlē pret Latviju kaut kas svarīgs. Viņi vairāk koncentrējas uz ceturto. Jā, gatavojās. Mēs gatavojam. Šveice gatavojas ceturtajai finālā. Tā, tāda ir liena. Bet vēl kas interesanti, mums arī ceturtajā finālā tie ir teorētiski, kur sanāk spēlēt ar Šveici. Es nezinu, to formātu es tev prasīšu, tu man nemācēji viņu izstāstīt. Es nezinu, tas notiek, tad Latvija ielozējās Somiju, ja? Attiecīgi, tad Latvija spēlē ceturtajā finālā savas grupas ietvaros. Mēs esam ceturtie, Šveice ir pirmie, mēs spēlējam ceturtajā finālā savā starpā. Ja es esmu pareizi sapratis, un es domāju, ka es esmu pareizi sapratis, tad attiecīgi mums var sanākt divas spēles pēc kārtas ar Šveici. Skaidrs, ka mums jāsāk Edgara pirmo pēc ceturtajā finālā šobrīd. Mēs jau, mēs jau godīgi varam mierīgi braukt uz pusfinālu. Pusfinālu tu jau gatavojies. Redzam, ja, kā Edgars rēķina. Klau, Edgar, es zinu, ka tu gribi jaunu krēklu, vai ne, jo šis ir jau pietiekami panēsāts, lai gan, nu, William Hill tevi ir apģērbis šajā, kā saka, studijā. Bet William Hill savos sociālajos tīklos Facebookā un Instagramā piedāvā konkursiņu. Un krēkls, ne mans krēkls, ne tavs krēkls, bet Latvijas izlases krēkls ar paša Sanda Ozoliņa autogrāfu, draugi, ja? Nu, es varu tikai pieskarties, ja krēkls manās rokās nepaliks, bet es teikšu tā, nu, vērtīga balva, Edgariņ, ja? Nu, viss atkarīgs, nu, kas jādara, lai to balvu dabūtu? Jā, jādara tas, ka mēs apakšā zem šī video ieliksim saitīt, vai ne, producentu kungs, tā mēs izdarīsim tieši tā, un saitītē tad atkārtošos Instagrams, Facebooks. Saitītē Marlītē, vai ne? Visā saitītē es tevi turu, vai ne? Ne? Bet šis krēkls, kā saka, šobrīd manās rokās, bet pavisam drīz viņš nonāks kādā no jūsu rokām, meklējiet noteikumus tā, ka vērtīgi balviņi William Hill piedāvā, kā saka, savā konkursiņā. Mēs, Edgar, par krēkliem nedomājam, var aizskiet uz četriem baltiem krēkliem šovakar, ja gribas, ir vispār tāds vēl klubs. Ir ciet. Ja? Labi. Var aizskiet tikai apkārt mājai. Apkārt mājai. Arī to var izdarīt noteikti, arī to var izdarīt. Skaidrs, ka mūsu čaļi skries cīņā ar Šveici, vai ne? Un mēs savukārt tiksimies jau pēc apažupu turnīra, kad analizēsim, kas mums nāk pretī ceturtajā finālā. Ļoti ceru, ka Latvijas izlase būs spēlē, tā kā tu to arī prognozēji, vai ne? Un no William Hill droši vien arī piedāvās likums uz to, vai Latvija spēlēs ceturtajā finālā vai nespēlēs. Bet Latvija ar Šveici ir nākamā dienas kārtībā, par to mēs runāsim jau trešdien, kad tiksimies šeit ar mūsu jauno uzlacošo zvaigzni. Artūr, kur tu esi? Artūrs līdīs no galda pakš sārā trešdien, tā ka tiekamies. Vislab, vislab. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, cik skaisti, bet vai varētu uz drūzdiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Savarbībā ar William Hill.